Uzņēmuma pasažieru vilciens vadītājs Lūdzā ieradās ar ziņu, ka no februāra vilciens no Rīgas posmā Rēzekne Zilupe tiks aizstāts ar autobusu. Šodien lēmumu nācās uz laiku atlikt. Amatpersonai bija jāizbrauc līdz Latgalei, lai uzzinātu, ka pavasarī posmā Lūdzu Rēzekne tiks sākt valsts autoceļa rekonstrukcija. Iedzīvotājs sadusmojusi gan pati ieceļa, gan tas, ka valstī labā roka nezina, ko dara kreisā. Vietēji ir apņēmušies vilciena satiksmi nosargāt arī nākotnē. Situācija skaidro devās Latgales reģionālā televīzija. Laikraksts Lūdzas zeme uzzinot par jaunajām vilciena kursēšanas izmaiņām uzsāka parakstu vākšanas akciju pret ieceri vilciena maršrutu posmā no Rēzeknes uz Zilupi aizstāt ar autobusu. Iedzīvotāja atsaucība ir milzīga. 5 dienu laikā parakstījušies vairāk nekā 800 iedzīvotāju. Daži te, savus mini mītiņus pat rīkoju. Es saku, aizstāviet mūs. Telefons vienkārši plīst pušu, zvana no rīta līdz vakaram. Lai gan tiek teikts, ka vilcienam apstājoties Rēzeknē tālākais maršruts tiek aizstāts ar autobusu, iedzīvotāji baidās, vai šī iecere nav pirmais solis uz reises lēkšanu pavisam, un jāteic pasažieru vilciena priekšsēdētājam Andrim Lubānam tiekoties ar laikraksta Lūdzas zemes galveno redaktori, neizdevās pārliecināt par pretējo. Šis eksperiments notiek, pieņemsim, ir autobus. Es saku, cik ilgā laikā jūs varat apsolīt, ka tas autobus netiks likvidēts? Ja? Saku, vai 3 gadus pēc kārtas jūs garantējat, ka tas autobus mūs te vizinās? Nav līdz Lūdzai Zilupē. Un kāda bija atbilde? Uzminiet, klusums solījuma nebija. Šodien Lūdzas žurnālisti un pašvaldība jau zina, ka lēmums par vilciena maršruta kursēšanas izmaiņām pagaidām tiek atcelts, jo pasažieru vilciena valdes priekšsēdētājs vakar tiekoties ar Lūdzas novada domes deputātiem uzzināja, ka vasarā plānota rekonstrukcija valsts nozīmes autoceļam posmā Lūdza Rēzekne, un tas ieceri par veiksmīgu pasažieru pārvadāšanu ar autobusu no Zilupes uz Rēzekni un otrādi pamatīgi sarežģī. Lūdzā cilvēki ir dusmīgi par to, cik absurdi valstī tiek plānotas izmaiņas, kuras ietekmē iedzīvotāju ikdienu. Man liekas, citreiz mūsu struktūrās ir tā, ka viena roka dara vienu otru un notiek nesaskaņotas darbības. Es domāju, ka to vajadzētu darīt, zināt. Dīvaini šķiet arī tas, ka vakar jautājot pasažieru vilcienu valdes priekšsēdētājam, vai ir iespējams redzēt reālo reisa pasažieru plūsmu, atļauja filmēt vilcienu vagonos mums tiek atteikta. Es atzīšos, ka saistībā ar prezidentūru visiem notikumiem filmēšanu vilcienā šobrīd ir tāds. Jā, viņš ir dzelzceļā ar kopēju drošības sistēmu, un tur man drusiņi ir jāsaskaņo. Lai filmēšanu saskaņot, tiek lūgts rakstīt iesniegumu. Lūgums ierastajā kārtībā tiks izvērtēts. Iesniegumu nerakstām, taču iegādājamies biļetes un braucam tāpat. Iekāpjot Rēzeknē kopumā var saskaitīt aptuveni 35 pasažierus. Protams, ir arī tūkšas sēdvietas, taču iedzīvotāji uzskata, ka aizmirst cilvēku aiz naudas ir nepareizi. Nezinu, kam būs izdevīgi. Jādomā ne par naudu, bet par cilvēkiem. Ļoti slikti, kā mums tikt. Būs autobus. Tāpat no Rīgas jāpārsēžas. Ir veci cilvēki. Viņi uzskata, ka šeit ir izmirstošais nostūris. Nevienam nevajag braukt. Kas tas tāds ir? Nekārtība. Šis virziens izmaksā 200 tūkstošus valstī. Jā, valstī ļoti vajag naudu. Nabaga valsts. Valsts tagad ar prezidēšanu Eiropā nodarbojas, kur kādi miljoni aiziet, ja? Tad 200 tūkstoši tagad ir tas baigās arguments. Lūdzas un Zilupes novados dzīvojošie iedzīvotāji ir gatavi cīnīties, lai nenāktos piedzīvot vilcienu maršrutu kursēšanas izmaiņas. Parakstu vākšana pret to turpinās. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Jānis Jurčenko, Latgales reģionālā televīzija.